Pirms gadsimta sākās Pirmais pasaules karš, kas ir leģendāro latviešu strēlnieku laiks. Gadi steidzas ātri, un to neapturamā gaita lēnām izdzēš no tautas atmiņas svarīgus notikumus. Mūsu vidū vairs nav neviena latviešu strēlnieku vienība karavīra, viņi visi ir devušies aizsaules ceļos. Tomēr par viņiem runā paveiktie varonīgie darbi un strēlnieku devums Latvijas Republikas tapšanā. Vairāku mēnešu garumā mūsu strēlnieki varonīgi cīnījies Nāves salā. Līdzās leģendārajām Ziemassvētku kaujām, Ikšķilas priekššilta nocietinājuma aizstāvēšana nenoliedzami ir ieguvusi nemirstošu tautas piemiņu. Nāves salas izveidošanās 1915. Gada oktobrī un pirmās kaujas. Nāves salas placdarms kopējā Rīgas aizsardzības sistēmā bija viens no svarīgākajiem elementiem. Pirmie Nāves salas aizstāvi bija apvienotā Možaiskas kājnieku pulka karavīri, komandieris pulkvedis barons Helens. Viņus ar uguni atbilstīja 20 lielgabali. Pirmās cīņas sākās 6. oktobrī. Pamatā tās bija izlūku sadursmes un savstarpējas artilērijas apšaudes. Ierakumos atradās tikai ap 400 karavīru. Upes labajā krastā izvietojās spēcīgas rezerves. Arī pie Nāves salas kreisā flanga esošajam mācītāju salā nocietinājās krievu karavīri. Vācieši nolēma Nāves salas nelielo placdarmu iznīcināt jau tā izveidas sākuma etapā, lai pēc tam pa Daugavas proslīmie pretam Ikšķilei forsēt upi un apdraudēt Rīgu no austrumiem. Pēc attiecīgās sagatavošanās un izlūkošanas Vācu ofensīva sākās 10. oktobra vakarā. Kauja turpinājās kopumā 8 stundas. Nāves salas aizstāvi atcita 4 uzbrukumus. Teicami noorganizēta aizsardzība uzvarēja. Kaujas gaitā 49. Sibīrijas strēlnieku pulks uz Nāves salu atsūtīja 3 ložmetējus, pēc tam krievu ložmetējnieki no Daugavas labā krasta apšaudīja uzbrucēju flangus. Šajā smagajā nakts kaujā krita 15 Nāves salas aizstāvi, 47 tika ievainoti. Uzbrucēju zaudējumi precīzi nav zināmi, spriežot pēc sagrābto gūstekņu liecībām, tie bija ievērojami. Nāves salas 10. un 11. oktobra nakts kaujai bija svarīga nozīme. Vācieši vairāk šādus apjomīgus uzbrukumus 1915. Gadā neveica. Viņi sāka ierakties un veidot pastāvīgas pozīcijas apmēram kilometra attālumā no krievu ierakumiem. Uzbrucēji mainīja savu darbības taktiku. Viņi uzsāka regulāru priekššilta nocietinājumu apšaudi ar lielgabaliem. Par īpašu mērķi kļuva kājnieku koktilts un dzelzceļa līnija Daugavas labajā krastā. Šādi vācu virsnieki cerēja iedragāt Nāves salas aizstāvju cīņas garu. Tiek uzcelts vēl viens koka tilts. Placdarma aizsardzības nolūkos karavīru skaits tiek palielināts līdz 800. Tiek veidoti ierakumi, izvietotas dzeloņdrātas. Naktī uz 26. oktobri Krievijas karaspēka vienības dodas uzbrukumā, kurš ir samērā veiksmīgs. Tiek ieņemtas pozīcijas pie Bunču māju drupām un Dāvju viensētas. Vācu artilērija sabojā gan jauno, gan veco tiltu, kas uz šo brīdi bija atjaunots. Ievainotos uz liellaivām nakts laikā pārved uz Daugavas labo krastu. Noslēdzoties 1915. Gada cīņām starp abām karojošajām pusēm, izveidojās samērā liela neitrālā zona. Nākamajā gadā neitrālā teritorija kļuva šaurāka, jo placdarma karavīri, naktīs cītīgi strādājot ar lāpstām, lēnām tuvojās vācu pozīcijām. Ziemas laikā nocietināšanas darbi apstājās, taču 19. Janvāra naktī tika nomīnēts ledus, lai pasargātu karavīru flangus. Kopumā ziemas periods Nāves salā un tuvākajā apkārtnē pagāja bez lielākām kaujām. Vācieši pa ledi nedomāja uzbrukt. Fronte šeit atdzīvojās tikai 1916. Gada 8. martā, kad sibīrieši ar demonstratīvu uzbrukumu atbalstīja 12. Armijas vienība ofensīvu pie Ķekavas. Uzbrukums bija neveiksmīgs. Turpmāk abas puses uztraucās tikai par nocietinājumu, transportu un komunikāciju izveidi, lai nodrošinātu Nāves salas aizstāvis ar pārtiku, munīciju, kokmateriāliem, dzeloņdrātu un tā tālāk. 2016. Gada pavasaris. Neilgi pēc ledus nokušanas tika nomainītas visas Nāves salas vienības. Turpinās ierakumu uzlabošana un nocietināšana. Papildinājās arī artilērijas atbalsts un Nāves salas flote. Uz Nāves salu tiek nosūtīti vislabāk sagatavotie latviešu strēlnieku bataljoni. Pirmais Daugavgrīvas, otrais Rīgas un trešais Kurzemes. 2016. Gada vasara. Tiek turpināta nocietināšana Nāves salas aizmugurējā daļā. Zaudējums bataljona cieta 16. maijā, kad krita 3 strēlnieku un 8 karavīri tika ievainoti. Tajā skaitā Jānis Francis, kurš uz Nāves salas pildīja komandanta pienākumus. Vēlāk ar laivu strēlnieku viņu pārveda pār Daugavu. Pēc ārstēšanās viņš atgriezās bataljonā 18. jūnijā,
Nākamās trīs nedēļas strēlnieku bataljoni ir zem spēcīgas lielgabala apšaudes, jo vācieši iebūvējuši šaursliežu dzelzceļa munīcijas pievišanai. Maijā vācieši pirmo reizi Nāves salā izmanto bruņu automašīnu. Vāciešu lidmašīnu vizītes virs Nāves salas arī top biežāks. Savu pozīciju aizsardzībai vācieši sāk izmantot apmācītus sargsuņus. 19. jūnijā 100 brīvprātīgie dienas laikā veic demonstratīvu uzbrukumu, lai novērstu vāciešu uzmanību no Ķekavas frontes iecirkņa. Iecerētais plāns neizdevās, jo artilērija neizveidoja eju dzelzdrātīs. Ikdiena ierakumos. Naktīs, kad satumsa, kaujas iecirknī piegādāja kara materiāls un pārtiku, aizveda labajā krastā ievainotos un kritušos. Atpūtas brīžos strēlnieki dziedāja tautas dziesmas un vāciešu kara dziesmas. Abi pretinieki dažkārt spēlēja mandolīnas vai ģitāras. Strēlnieki nodarbojās ar sportu, mērķī šaušanu, peldēšanu un vingrošanu. Septembris. Vācu karaspēks nolēma izmantot fosgēnu, indīgu gāzi, kas smagāka par gaisu, tādēļ īpaši bīstam pret karavīriem ierakumos, reliefa padziļinājumos, kādos atradās latviešu strēlnieku bataljonu. Pirmais gāzes vilnis tika izlaists 25. septembrī 4:35 naktī. Tomēr gāzes šņākoņi strēlnieki izdzird un paspēja par to paziņot visām vienībām uz Nāves salas. Taču dažādu iemeslu dēļ ne visi karavīri paspēja uzvilkt gāzmaskas un ielpo letālu daudzumu fosgēnu, kas tuvāko pāris stundu laikā tos nogalina. Vācieši veic vēl divus uzbrukumus, taču tos izdodas atcist. Diemžēl daudzi karavīri nebija pieraduši karot ar gāzmaskām. Daži veterāni aptien ap galvu mitrus dvieļus, uzrāpās kokos, paslēpās reliefa paaugstinājumos, glābjot savu dzīvību. Kopumā 25. septembra naktī Krievijas 12. armijā bija 1200 kritušo. Pretinieks priekštilta nocietinājums nespēja ieņemt, un līdz Nāves salas cīņu noslēgumam 1917. gada vasarā tas viņam arī neizdevās. 1917. gada vasara. Krievijas 12. armija 1917. gada vasarā vairāk līdzinājās tautas milicijai, jo tās lielākā daļa bija zaudējusi kaujas spējas un nevēlējās vairāk karot. Karaspēks skaitliski samazinājās. Naktī uz 14. jūliju 130. Hersonas kainieku pulka vienības bez neviena šāviena atstāja Nāves salu. Nocietinājumi bez neviena šāviena tiek atdoti vāciešiem, pamatojoties uz Ziemeļa frontes komandieru ģenerāļa Ruska pavēli. Līdz ar to paveras iespēja uzbrukt Rīgai no austrumiem, un jau 21. augustā vācu kareivi Zābaka dimdināja sirmās Rīgas bruģi. Nelielās pussalas aizsardzība Daugavas kreisajā krastā prasīja daudz Krievijas armijas karavīru dzīvības. Kopējais bojā gājušo skaits ir apmēram 1000 Nāves salas aizstāvi. To skaitā divi latviešu strēlnieku bataljonu apakšvirsnieki un 145 strēlnieki. Kā jau arī tika minēts, Nāves sala bija vieta, no kuras vācu armija varēja uzbrukt Rīgai no austrumiem. Tāpēc tās noturēšana bija svarīga. Kad to pārņēma vācieši, drīz pēc tam Rīga arī tika pārņemta.